Pamatīgas lietusgāzes negaiss arī iespaidīga krusa vakar ap šo laiku plosījās Latvijā, bet visu vakaru un arī naktī viens pēc otra debesis izgaismoja zibens uzplaiksnījumi. Spēcīgo negaisu pavadīja desmitiem tūkstošu zibens izlāžu un viens zibens lādiņš trāpīja ēkai, kurā notika pasākums. No zibens cieta trīs cilvēki un viņi tika nogādāti slimnīcā. Plašāk stāsts Judīte Čunka. Zibens enerģijas triecienu Kristaps Talbergs saņēma, kad vakar vakarā vadīja korporatīvo pasākumu. Tas sākumā ritēja brīvā dabā, bet, kad sākās negaiss, gan viesi, gan mūziķi pārcēlās uz iekštelpām, kur tad zibens izlāde arī pārsteidza cilvēkus. Un tas notika, kad negaiss jau bija pārgājis. Es pieķēros pie mikrofona un atskanēja ļoti skaļš plīkšķis. Kaut kas tik skaļš, ka visi pilnīgi salecās un sabijās nenormāli. Un tāds ļoti spēcīgs trieciens gan par roku, gan līdz pat pēdai. Tāds, ka tā kā liekas, ka pēdā kādas bites būtu vai irši pat iekoduši vienlaicīgi. Ja? Protams, tas izbīles ir ļoti liels. Tu nesaproti, kas ir noticis, tev ir pātrināta sirdsdarbība. Izlāde visticamāk notika tuvu bāra letei, jo cietis arī bārmenis un kāda sieviete. Pasākuma rīkotāji izsauca ātro medicīnisko palīdzību. Mūsu mediķiem ar zibens radītu ietekmi uz veselību slimnīcā nācās nogādāt trīs cilvēkus. Viņu stāvoklis bija apmierinošs, viņi visi bija pie samaņas un slimnīcā viņi tika nogādāti turpmāku pārbaužu veikšanai. Zibens skartie vēl uzturas Gaļazara slimnīcā, jo šādos gadījumos veselības traucējumi var parādīties nākamo 24 stundu laikā. Viss ir kārtībā, es nesūdzos ne par ko. Ir tikai varbūt nedaudz dulla galva, vienkārši no negulētas nakts un no visām kardiogramām, asins analīzēm un arī pārējie cietušie kopumā viņa veselības stāvoklis ir labs. Nav nekādas sūdzības un mēs vienkārši šobrīd nogaidām. Ārstu rīkojums. Kristaps Talbergs piekrīt, zibens ir nopietna lieta un spēcīgu negaisu laikā jābūt uzmanīgiem. Tā šī noteikti arī ir mācība, ka arī pat ja ir neliels negaiss vai ja šķiet, ka jau negaiss mazinās, tad uzreiz gluži varbūt tiem tādām elektroierīcēm neķerties vēl klāt, jo tās zonas ir gan plašas un zibens spērieni neprognozējami. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas nereizi vien ir atgādinājis. Ēkām jābūt aprīkotām ar zibens novedējiem. Negaisa laikā jāizver durvis un logi, lai nav caurvējuši, jo ar to ēkā var iekļūt lodveida zibens. No elektriskā tīkla jāatvieno televizors un citas elektroiekārtas. Nedrīkst izmantot mobilo tālruni un jāpārliecinās, vai neesi kontaktā ar metāla priekšmetiem – ūdenskrānu, radiatoru un citu iekārtu tuvumā. Judīte Čunka, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.